Uzmanību zem vilciena sliedēm ir meties Jānis Strauma, bijušais Saeimas priekšsēdētājs, tātad otrā amatpersona valstī savā laikā. Kā acu liecinieks stāsta, izdarījis tādā veidā pašnāvību. Bijis ietekmīgs politiķis, savā laikā dibinātājs Tēvzemēm brīvībai, LNK, kas tagad ir Nacionālā apvienība, un, kā izrādās, bijis joprojām ļoti aktīvs un ietekmīgs biedrs Nacionālā apvienībai. Un, kā Rīgā runā viena no neoficiālām versijām, kāpēc ir izdarījis iespējams pašnāvību, ir saistībā ar to, ka Knāps atrada pārkāpumus partijas priekšvēlēšanu finansēšanā uz iepriekšējām Saeimas vēlēšanām, kur tika pārtērēts budžets, un tagad Knāps liek apmaksāt 210 000 eiro Nacionālajai apvienībai un uz gadu bloķē finansējumu, kas ir vēl 600 000 eiro tātad kopā. Ieberziens uz 800 000 eiro. Man gan neliekās ticama versija, ka dēļ tādas summiņas, priekš viņiem jau tās ir kapeikas, kāds izdarītu pašnāvību, bet ļoti iespējams, jo tagad tur diezgan grūti atmaksāt ir kaut kā neoficiāli, tur jābūt oficiāliem ienākumiem, katrs var tikai 10 000 partijai ziedot, tā jau liktos izdalīt tur uz galviņām, kas tad turko tomēr visus šos te ilgos gadu desmitus pie varas ir bijuši. Tādam kolam vien vecāki miljonāri un tagad pats sēž Briselē, varētu samesties un tos 800 000 sadabūt, bet runā, ka dēļ tā iespējams Jānis Strauma izdarīs šādu te pašnāvību. Un tikmēr tas pats Knāps šodien atzīst, ka savukārt vienotībai, jaunai vienotībai nav vispār nekāda pārkāpuma, nav nekādas aploksņa algas tur bijušas, nav nekāda tur ar Soāru kaut kāda bijuši nesaprašanās. Tas viss ir tikai izdomājumi un baumas. Tātad teiks skaidri un gaiši jaunā vienotība parāda, kas ir varas partija un kas ir šobrīd opozīcijā nonākusī Nacionālā apvienība, kuriem šis te viss, ka zem viņiem tagad roka esot tāpēc, ka ir izrunājušies no Saeimas tribīnes, tur pārmetuši jaunai vienotībai par to mangāna rūdas pārvadāšanu un tādām lietām. Te dabūja tagad mācību, kā var saprast par šādu izrunāšanos. Mani sauc Rudolfs Breimans, pievienoties šim te profilam, turpināsim sekot līdz visiem politiskajiem notikumiem.